Viss uzrunā. Forma savēl kopā visneiedomājamākās vietas, lai kā sniegu pārsliņas izkust uz dzeltenā objektīva spožā stikla virsmas. Tā par savu darbu izteicies mākslinieks Ilmārs Blumbergs. Pēc personāla izstādes Es nemiršu pērn rudenī tapus dokumentālā filma ar tādu pat nosaukumu, kas rīt piedzīvos pirmizrādi. Tajā režisori Māja Smildziņa un Jānis Redliks mēģina atklāt Ilmāru Blumbergu un viņa radīšanas procesu. Vairāk Ilze Strenga. 1967. Sitiens, āķis, vēlreiz sitiens. Glaznots 1996. Man liekas, ka arī ne tikai ir scenogrāfs, bet viņš ir arī aktieris un sevi viņš jūt tur visā tajā iekšā. Mēs ļāvāmies kaut kādai improvizācijai un kaut kādai kustībai un redzējumam tajā brīdī uz vietas. Tas jau tāds pasakains moments, kā katru gleznu atvērt kaut kā savādāk. Ja? Ceļš uz dokumentālo filmu Es nemiršu ir process. Šo procesu sauc Ilmārs Blumbergs. Šim projektam ir trīs rezultāti. Ir grāmata kā mākslas objekts, izstāde kā telpas māksla un filma kā kustība māksla. Trīs dažādas lietas, kuras vieno kopā viena personība, un tas ir Ilmārs Blumbergs. Ierosinājums filmai ir Ilmāra Blumberga personālistāde Es nemiršu, un arī apjomīgā grāmata. Mākslinieks runā par Sibīriju. Lai izstāstītu Sibīrijas ciklu, tam vajadzēja nobriest. Šie stāsti pienāk ar gadiem, kad tu beidzot vari sākt par to runāt. Tā uzskata mākslas zinātniece Anita Vanaga. Šī Ilmāra Blumberga izstāde man asociējās ar tādu Meksikas šamaņu pasaules uztveri. Viņi redz to, ka cilvēks gan mirst, kad nāvi, visums ir viņiem tur ērglis, paņem cilvēku visu viņu pieredzi, visu viņu iespējas un visu viņu emocijas. Un tad viņam ir tāds uzdevums, ka viņi iziet cauri visai savai dzīvei, un tas izveidojas tā kā tāds otrs cilvēks. Un tad, kad nāk nāve, tad viņi paņem šo viņu uzbūvēto fantomu un paskatās, viņš nemirst. Un man liekas, ka Ilmārs Blumbergs dar tieši to pašu. Ko nozīmē atrasties māksliniekam savā izstādē vai kameras priekšā, tas ir tā kā atrasties frontes līnijā. Ko nozīmē frontes līnija? Frontes līnija tas nozīmē, ka visas sajūtas ir izkāpinātas. Reliģiskā sajūta ir izkāpināta, seksuālā sajūta ir izkāpināta un dzīves sajūta ir izkāpināta tik tālu, ka ir šī asins garša mutē. Režisori Jāņa Rēdliha, Maijas Smildziņas un mākslinieka Ilmāra Blumberga filmas Es nemiršu pirmizrāde 27. Februārī kinoteātrī Kā suns. Ilze Strenga, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.